Sirds mīļa Monika, Monika, kaislīgā vienīgā. Sirds mīļa Monika, Monika, zvaigzne vispožākā. Sirds mīļa Monika, Monika, kad saulē jūrā grims. Sirds mīļa Monika. Ko tu te dari? Robertiņ, vai tu atceries, ko tu teici, kad man pirmo reizi ieraudzīji? Jā, es atceros. Es teicu, ak, tu mans mazais mīļais kaķīti. Tavam mazajam mīļajam kaķītim ir uzradušās vārnu kājiņas. Un ko tu runā? Tavām kājām pagaidām nav nekādas vainas. Nu, tu šis vēl nezinu, kas ir vārnu kājiņas. Zinu gan. Nu, vārnu kājiņas ir krunciņas. Acu kaktiņos, nu nāc, paskatās. Nerunā blēņas. Mm. Nu? Mm. Nu, tu tak joprojām esi ļoti skaista. Jā, tu to saki, lai tikai man nomierinātu. Mm. Lai gan, kas tur ko uztraukties? Ir taču skaidrs, ka reiz pienāks diena, man būs krunkas, un tev no pieras sāks atkāpties mati. Es tikai nezināju, ka tas būs tik drīz. Bet ja tu saki, es esmu skaista, un tu man joprojām mīli. Nav ko uztraukties. Galvenais, ka es patīku tev. Un es esmu laimīga. Kā? Man no pieres sāk atkāpties mati? Nu, tu es teicu pārnest to nozīmē. Robertiņ, tev ne par ko nav jāuztraucas. Kā nav jāuztraucas? Man vairs nav matu. Nu, nekļūs smieklīgs. Man no pieres sāk atkāpties mati. Paskaties! O, tu runā tā kā vājprātīgs. Ja tev būtu tik daudz naudas, cik tev ir matu? Pagaidi, uz pakaušu vēl ir, bet uz deniņiem, ja kur te, ženjuļa darēsim? Nu labi, nu tev pieri ir kļuvusi par pus centimetru platāku, nu un tad? Kā par pus centimetru vai tiešām par tādu gabalu? Nu, Robert! Un kurš teica, ka sievietes ilgi grozās pie spoguļa? Kā es domāju par savu karjeru? Kas vajadz tavai karjerē? Nebūs mākslinieks, būsi politiķis. Strūklaku. Robert, ko tu tur dari? Zini, mans pakauši parādījies plešs. Vai, nu liecies mierā. Plik paurīt, ejam gulēt. Plik paurīt? Ita aida netaisnība. Paša man visus motus no galvas noādusi, aņuļa saukai par plik pauri. Runā latviski. Es tam neesmu ar mieru, nekā nebija. Es netaisos būt par plik pauri. Labi, to tu saki savam paurim, ne man. Robert, tu neesi plik pauris. Un ja tu arī būtu, nu ko tur vairs var darīt? Nu ja, tā jau ir. No nervozēšanas jau vairāk mati nesaugs. Nesaugs? Labu nakti! Mm. Interesanti, kā tas izskatīšos bez matiem. Ar labu nakti! Mm. No. Ar labu nakti, mīļa miņa. Nāku, jau nāku. Tu lakam ļoti steidzies. Kāpēc tev galvā cepuri? Nā, jau uznāk lietus. O, jā, virtuvē pie griestiem baigi lietus mākoņi. Man vienkārši bija nosalusi galva. Nu, nevar jau zināt. Varbūt uzskatīs kāds apmetuma gabals. Ne, nu, Žanis prīri neaizmirst, bet remontu dzīvoklī netaisa. Jā, jā.
Zapta ir? Monika, no? Es tev gribu. Ko tas nozīmē? Un tev taisnība. Apmetumā ir plaisas. Maizi tost arī ieliki. Čem? Robertiņa, es jūtos kā stacijas bufetē. Kāpēc tev galvā ir cepuri? Nu? Man neērti, tāpēc, ka visi pēta manus retos matus. Es nevaru. Lūdzu, iztiksim bez jociņiem, tas ir ļoti sāpīgs jautājums. Robertiņa, nu tad neviens nejoku, Robertiņa. Nu tad tā. A tā. Nu. Labrīt, Monika. Sveiki, sapkārt. Lūdzu. Labrīt. Vai kas liecīs? Roberts sācis jukt prātā. Viņš ieņēmis galvā domu, ka viņam ir pliks pauris. Pliks pauris Robertam? Hilde, es pavisam nopietni saku. Viņš domā, ka viņam ir kļuvuši plānāki mati. Brokastīs ieradās cepurītē. Nu, ko tu smēji, tas ir nopietni, nu. Septītais, Roberts, lieliski saprotu. Man arī reizēm šķiet, ka man šur tur šeit tad kaut kur plānāki. Nerunā muļķības, tev nekur nekas nekļūst plānāks. Jā, man tik kupli mati, ka reizēm pilnīgi krītāti. Jā, tev vajadzētu viņš apgriezt, lai tu neizskaties pēc meitenītes. Monika, kas attiecas uz Robertu, tas ir pilnīgs muļķības, viņam taču pietiekuši daudz matu. Nu, man tu to var nestāstīt, bet viņš tiešām domā, ka viņam ir pliks pauris. Kā lai iestāst, ka tas tā nav? Vajadzētu attaicināt īstus plikpaurus, lai salīdzina. Jā. Bet tā nemaz nav slikta doma. Jā. Hei, padomāsim, cik plikpaurišu mēs pazīstam? Pič. Vilis. Jā. Bērtulis. Ivars. Līnis. Varis. Žani, varbūt tu? Varbūt ko? Varbūt tu gribi kafiju? Paldies, dzērā. Ko tu ķiķinis, rogaini? Ne, man vienkārši, ka ienāšu prātā kāda nākotne gaida Moniku. Kāda? Roberts tagad sāks izmēģināt visus matu attaudzēšanas līdzekļus, kādi vien ir zināmi. Kādus līdzekļus? Ļoti efektīgi, bet nu mežonīgi, es tev teikšu. Tas ir masāža stīļu losjoni, tas ir želejas, tas ir stingrās sukas, mīkstās sukas, tas ir matu pārstādīšana, matu piesaldēšana, matu sakņu stiprināšana, var sakot, visu to, ko visi izmēģina veči, kas baidās no plikpaurības. Žani, tu man devi teicam ideju. Jā. Es Robertam izstāstīšu šos mežonīgos paņēmienus, viņš atmetīs domu par plikpaurību. Iedod, tik mežonīgi paņēmieni, no kā atteiktos vīriets, kas baidās no plikpaurības, vēl nav izdomāti. Ak, nav? Nav. Nu tad būs. Labdien! Labdien! Prieks jūs redzēt, prieks Broškina firmas salonā. A, ko var pakalpot? Man vajadzētu līdzekli pret matu izkrišanu. Vai! Sēdieties, lūdzu, jā. Paldies! Ko jūs man tā pētat? Nē, es jūs nemaz nepētu, jums tikai tā likās. Nē, kas tad jums par vainu tik jaunais sievietei? Redziet! Mans vīrs domā, ka viņam sāk veidoties pliks pauris, un es gribu nopirkt līdzekļus pret matu izkrišanu. Vīrs, jā. Sakiet, lūdzu, kā jūsu godvēts ir? Es esmu Rambāne. Rambāne? Redziet, Rambānes kundze, mums ar klientu jābūt savstarpēji uzticībai, ja jūs gribat, lai es jums palīdzu, jums man jāuzticās. Tad kāds jūs pliks paurības koeficients ir? Mans koeficients, kā mans? Mana vīra. Jā, vīra. Ziniet, ko es jums ieteiktu? Ko jūs? Es jums ieteiktu nomainīt pret dabiskāku parūku šo te parūku savu. Kādu parūku? Tie ir mani īstie mati. Jā, īstie, kundzīt.
Atvainojiet, mums ir ļoti labi uzlējumi, nu pat atnāk. Jūs varat man palīdzēt? Varam, kundzī, te ir labs uzlējumi, un tas ir labs ievilkums, viņš vēl kārā tik ļoti labi. Un šitais gadais mums tikko no Francijas stumja kalnā ārā, kundzī, un te mums ļoti labi vibrātori, masāžas vibrātori, kundzī, jūs vīram un jūs. Labi, iesaiņojiet, bet man vajadzēja tādas līdzekļus, kas briesmīgi smird, kas skrāpē, kas koč, kas dur, kas... Un šitais, kas ļoti sāp. Nu, ko tu man nezvani? Es gaidu, gaidu. Kā tad patika Robertam ārstēšana? Hildiņ, man nav drosmes. Man tā negribas viņu mocīt. Nu, paskatīšu, ko es esmu sapirkusi. Varbūt vispirms vajadzētu izmēģināt kādu saudzīgāku paņēmienu. Nu, manuprāt, jau tas, ko tu pirmiņ teici, nebija slikti. Ko es teicu? Vajag saicināt plikpaus īstus, lai viņš salīdzina, vai šiem ir vairāk matu vai viņam. Labi, sarīkosim viesības, saicināsim viesus, nu, bez matiņiem tādus tā kā noskūt soliņas. Tu man palīdzēsi? Tu gribi, lai es arī sev noskūtu pliku pauli? Nu, nē, taču. Pagaid, tagad tā, tu palīdzēsi izkārtot tos pliku paurīšus. Es gribu, lai te izskatās kā saulainā ķirbju laukā. Pagaid, kā man agrāk neienāca prātā šī doma? Es zinu vienu cilvēku, kas pazīst vismaz 100 pliku pauru. Broškin kungs, labdien! Monika, piedod, bet Žanis nebūs tavā plikpauru partijā. Vai žēl gan! Nu nekas, iztiksim bez viņa. Hildiņ. Kā, vai tad es kaut ko varu tev palīdzēt? Jā, piekārto lūdzu galdu. Vispār es brīnos, kā Broškin kungam izdevās pierunāt tos plikpaurus nākt uz šeit. Plikpauri! Apmeklē Broškina kunga psihiskās rehabilitācijas nodarbības. Un šovakar šī nodarbība notiks šeit. Tie ir viņi. Labvakar, Broškina kungs. Ja, tas viens no brāļiem veitiem. Labvakar. Tas ir pats Laķa kungs. Labvakar. Vimbas kundze, Rambāns kundze. Jā, būs vēl septiņi. Vēl septiņi? Ļoti jauki. Es saku, es vēl sarunāju vēl septiņus. Ļoti jauki. Vai kungi nevarētu noņemt cepures? Saprotiet, es viņam biju spies izstāstīt taisnību un teicu, ka būs arī vakariņas. Vakariņas? Jā. Es neesmu neko gatavojis. Kā? Būs jāved uz restorānu. Nu, jā. Un vēl es apsolīju, ka katram būs pa 10 latiem vēl. 10 latu? Katram. Un vēl būs septiņi? Nu, jā. 90 latu? Nu, labi. Aha, nu, izdek. Kundz, kā tas veikals pēdējiem laikiem iet uz grunti, tad man vajadzētu tos 10 latus vēl, ja varētu. Rambāns kundz. Broškina kungs. Jā. Kungi, lūdzu, apsēdīsies. Jā, kungi apsēdīsies, līdz kungi sēžam. Es ceru, ka tā naudiņa nebūs samaksāta veltīgi. Žāni, nāc iekšā! Kungi, sveiki apkārt. Žāni, tu nekad nepamet draugus nelaimē. Mēs šaubam. Žāni, dod cepuri. Bet, lūdzu. Broškins. Vimba. Sveika, Dūdiņ. Es nekādīgi netieku mājās. Baigi daudz jāpiestrādā pie jaunās programmas. Robertiņ, vai tu nevarētu atskriet uz mazu brītiņu? Kāpēc? Nu, saproti, tev ir sagatavota procedūra pret plikpaurību. Nāksies atlikt uz vēlāku laiku. Nē, to nevar atlikt. Tā ir ļoti dārga procedūra. Neņem ļaunā, man tiešām ir ļoti daudz darba. Atā, buča! Kā viņš nenāks? Viņš nebūs. Tāda ir tā pateicība par man labo sirdi. Un man tas izmaksās 100 latu. Bet ko tu tagad darīsi? Tagad es viņu spīdzināšu. Monika! Es esmu virtuvē!
Sveika, Dūdiņa! Čau, čau! Hū! Tu izskaties pēc francūža! Kas tie par krāmiem? Tie nav nekādi krāmi. Es biju matu kopšanas salonā. Tie ir labākie matu sakņu stiprināšanas līdzekļi. Sakņu stiprināšanai? Mm-hmm, jā. Tu domā, ka tas var palīdzēt? Es tev galvoju! Mm. Nu, sākam procedūras. Sēdies. Jā. Atbrīvojies. Nomierinies. Tā. Aiziet. Tā. Tā. Mierīgi, mierīgi. Neuztraucies. Ņemam nost. Kāpēc? Nu, taču jāņem nost. Tā. Tu saki, ka tās saknītes negrib augt, jā? Labi. Stimulēsim tās ar vibrācijām. Aug! Jau aug! Jūti, patīkami! Slēdu laukā! Gaidi! Palīdz! Tā! Tā! Tagad būs masējošā suka. Lai tās saknes mazliet parautu. Tā, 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 tā. Nu, pietiek. Labi. Paklāt, tu esi droši, ka viss ir pareizi? Viss notiek pēc instrukcijas. Tagad ir ļoti vērtīga procedūra. Šis aparāts ir konstruēts speciāli tev, meistars Matīs. Aiziet. Bārdu man tāpat aug. Šī bija matu sējamā mašīna. Tu man pēc procedūras iedosi tā konstruktora adresi. Labi. Tagad matu iešaušana. Au! Iet pārbaid! Pacieties! Stroka boba! Pacieties! Kārtībā, paskaties. Ādrs veselīgi sārta. Tās ir asinis. Labi, tagad tā. Uzlēko šo te. Kā man zeķe? Tā ir sautējošai sinepju maskai. Sinepju maskai? Uzliek masku, uzvelk zeķi un iet gulēt. Ja vajag, tad vajag. Tā. Pagaid, nu ne jau kāja, galvā. Galvā? Mm. Uzliek masku, uzliek zeķi un tad iet gulēt. Ar visu zeķi, jā? Jā, tā. Tālāk ir ļoti... Drusiņ pa šauru! Nu, velc nost! Velc nost! Nu, man pati teici, kas tā akal nav labi. Nu, ne jau uz ģīmi, uz pakauši. Uzliek masku, zeķi un iet gulēt. Labi, tā. Tagad ir ļoti ķēpīga maska. Turi. Noliec zodu. Mhm. Kas tas ir? Tā ir eļļa. Mhm. Matu sakņu atmiekšķēšanai. Tā. Tā. Tagad nākošais. Kas tas bija? Etiķis. Matu sakņu konservēšanai. Jā. Tā. Tagad. Nu. Tu dari tur augšā! Kas tas ir? Es iekuļu. Olas. Nu jauki, nu olas, eļļa, etiķis. Nu piegriez vēl tomātus un gurķus. Tā vakarā nevajadzēs taisīt salātus. Labi. Tagad mēs to visu dabūsim iekšā galvā. Aiziet! Kārtībā? Ak, tu dīveni. Tagad mēs to visu nofiksēsim. Ko tu dari? Nofiksējam. Tā. Labi. Un tagad maucam zeķīti. Ak, tu dīveni. Un... Kas tas ir? Tā ir termo cepure. Aha. Nu tev vajadzēs sutināties
Divas stundas. Aha. Da. Pakauzēs, Monikiņ, procedūra ir galā? Jā. Aha. Bet to vajadzēs atkārtot katru otro dienu veselu pusgadu. Kā? Katru otro dienu veselu pusgadu? No, kā tev patīk? Tu zini, Mati tā patīkami kņud, lai tam saknes stimulējas. Tev to vajadzēs atkārtot katru otro dienu veselu pusgadu. A ko vajag, to vajag, ja jau Mati aug labāk. Tu zini, šo procedūru mēs atkārtosim katru vakaru, visu gadu. Nu vai zini? Monika, kad saulē jūrā grims,